Kas jums šodien ir izvirzāms konkursam? Ir šeit uzkāpes palodas, lūdzu. Nu, Un mēs sākam aktīvu pārdošanu. Viss aiziet. Vienīgi kamīnu var paņemt. Es ne tik daudz esmu birojā, lai dzirdētu visus Valtera teicienus. Sacensības starp mākleriem, kurš pirmais pārdos īpašumu. Mani šī ideja jau sen neliek mieru, un nu beidzot mēs to varam realizēt. Ir pagājuši daudzi gadi, tagad mums ir iespējas, un mēs palaižam sacensības. Mākleru sacensības, kurš pirmais īstas sacensības starp diviem īstiem mākleriem ar diviem īstiem īpašumiem. Pa īstam, kurš pirmais. Ar mani kopā šodien ir divi drosmīgākie, manuprāt, aģenti Romans un Oskars, jo viņi ir izlēmuši piedalīties šajās sacensībās, šajā duelī, ja, kurš pirmais pārdos, ja, kurš pirmais pārdos objektu, un es jau nevaru sagaidīt, dzirdēt, ko jūs esat izvēlējušies kā objektus. Kas jums šodien ir izvirzāms konkursam? Roman, kas tev labs? Es izvēlēju trīs istabu dzīvokli jaunajā projekta Metropole Imanta pa 160 tūkstošiem, kur ir iekļautās arī divas virzamas stāvvietas, un šim dzīvoklim iekšēja ir platība ir 66 kvadrātmetri, bet vēl bonusa nāk klāt terase 172 kvadrātmetri. Ļoti interesanti, jā, labi izvēle. Trīnieks jaunajā projektā Dāmas un kungi, Metropole Imanta, diezgan aktīvs segments, pasīsimies kā tev ies. Oskar, kas tev labs? Es gribēju izvēlēties pēc iespējas sarežģītāku objektu, tāpēc es izvēlējos divstāvīgu dzīvokli centrā, Barona ielā 55, 380 tūkstoši, tikpat daudz arī kvadrāti. Būs interesanti. Ņemot vērā, ka šis ir ļoti interesants objekts, kurš, teiksim tā, pēc izmēriem neatbilst vidējiem pieprasītākiem dzīvokļiem pilsētā, to pircēju nav tik daudz. Mēs jau ar viņiem visiem lielākoties arī aktīvi strādājam, līdz ar to, ka tie ir attīstītāji, mēs uzreiz pat aiznot ar viņiem piedāvājam, viņi pat nekur neizvietojot. Protams, ka neizpaliks arī reklāmas pārējais, tas būs vēlāk. Nu, Roman, kādu stratēģiju tu izvēlēsies? Es plānoju izmantot vairākas stratēģijas vienlaicīgi. Pirmkārt, es publicēšu šo īpašumu visos portālos, kur Latvijā tirgojas nekustamais īpašums. Tas ir visas mājaslapas, sociālas tīklos. Mēs filmēsim arī video. Tas nav vienīga stratēģija. Patiesība man ir neliela priekšrocība. Man kopumā ir trīs objekti Metropoles projekta. Un vēl man ir cits 400 dzīvoklis jaunajā projekta arī Imanta. Un vēl divi lieli dzīvokli jaunajās projektas citos rajonas. Un tad es plānoju virzīt visu to potenciālu pircuju plūsmu no šiem vairākiem īpašumiem šajā īpašumā. Aģenti ir izvēlējušies īstus objektus, viņiem ir vienlaicīgs starts, un kurš pirmais pārdos īpašumu. Un pārdos īpašumu, tas nozīmē, īpašnieks saņems naudu savā kontā. Tas ir tas moments, kad tu esi uzvarējis. Būs interesanti, kas ir trepes uz bēniņiem, aha, kur būtu alternatīvā ieeja augšējiem diviem dzīvokļiem. Jums vajag ceturtā stāvā viena ieeja, un tad uzreiz tās trepes uz bēniņiem, bet nu viņas cieta, jo mums viņas ieiet grīdā. Augšā mēs tiksim, jo viņi, nu, viņš ir divstāvīgs dzīvoklis, vienkārši tik milzīgs. Bet tad ar tā ieeja, jā. Atsevišķi kāpatā vai vienkārši stāvā? Šitā pakatā, tad viņi vienkārši turpinās pēc ceturtā stāvā. Šis ir tas, par ko es runāju. Šeit mums netiekam iekšā, un tehniski šeit var uziet augšā uz otriem diviem jumtiem. Droši! Sākotnē, kā pirmajā, mēs piedāvājām šo dzīvokli attīstītājiem, kurš nodarbojas ar celtniecību, un viņš izskatīja šo projektu realizācijai un sadalīšanai vairākos dzīvokļu īpašumos. Plānus jau redzēja, nu, goliāts, rītīgs dzīvoklis.
Krišjāņu Barona ielā 55. Pārdošanā nonācis divstāvīgs dzīvoklis 326 kvadrātmetri. Taisīts viss pēc labākajām 2000. Gada tradīcijām. Izvietots divos stāvos, var sadalīt vairākos dzīvokļu īpašumos. Dzīvoklis juridiski skaitās kā dzīvokļu īpašums izdalīts. Gāzes apkura, kamīni, ļoti daudz sanmazgu. Šis noteikti dotajā brīdī būtu vairāk interesants piedāvājums investoriem nekā privātajiem pircējiem. Tāpēc mēs arī orientēsimies uz investoriem un mēģināsim pārdot viņu maksimāli ātri. Bez reklāmas pagaidām, vienkārši tīri piedāvājot investoriem, nosūtot inventarizācijas lietu, lai viņi var konkrēti apskatīties, kas šeit ir, saprast, kā viņu var sadalīt un saprast, cik interesants viņiem viņš varētu būt. Balīšu režīms ieslēgts. Ļoti labs skats. Būtībā sanāk visu dienu saula. Tā ir mums austrumu puse un tur mums iet viņa uz rietumiem. Ļoti gaišs dzīvoklis. Un īsti nav nekā arī pavisam pretī, tā kā ir skats, kas cer, tā ir atams. Viņš uzkāpjas palodas, lūdzu. Nu, droši, zemēnāks. Te jāsatās, ko var jūs pār saklāt. Distās jau uz 100%. Logus var, jā. Kopā 22 dzīvokļi. Sanāk, šitā māja viss tika attīstīta. Tam, kas attīstīja, palika šitas dzīvokļas apakšējās platības, komerces platības, un tad šito viņam ņem nost. Ok, nesaprot. Būtībā, kad viņš pārdod īpašumus, viņam ir tiesības vēl rīkoties tā kā ar citiem īpašumiem, kas savu pārdoti, un pēc saviem ieskatiem attīstīt un dalīt, un tā kā, lai atvieglotu pašu attīstīšanu, nereti ieslēgt konkrēti šos nosacījumus. Arī pašā pirkuma līgumā vai arī koplietošanas līgumā, ja tāds ir. Investors diezgan ātri, viņš atnāk parasti un viss aiziet. Un tad viņš pēc tam sēž pie plāna un domā vienkārši. Viņš jau te... Viņš sapratīs, ka te neko paturēt nevajag. Un tad viņš domās, ka vēl trepis var viņš paturēt. Priekš sevis, ja viņš tiešām nedomā viņu dalīt dažādos unitos un asāt vienu. Trepis vienīgais, ko var saglabāt pārējais, viss te tāpat iet ārā. Nu, radiatori, okei. Varbūt to var visu sistēmu saglabāt. Es tev noteikti uzrakstīšu vakarā, kā mums tā gāja ar to otru cilvēku. Pakomentēšu, kas ko kā. Tas, ka mums ir sava veida konkurence tagad izveidojusies, un šis konkurss nerada manī nekādu papildu stresu, ne satraukumu, ko tam līdzīgi. Tas pilnībā nekādā veidā arī neietekmē manas tiešos darba pienākumus, tāpēc es jūtos tāpat kā jebkurā citā dienā. Ja tev ir jau kontakts ar visiem tiem cilvēkiem, kas paši strādā ar tā kā mazu attīstīšanu saucamo, ja, kas tā kā ņem lielus dzīvokļus un dala, visiem viņiem jau var izsūtīt. Ne, jā. Un tad viņi uzreiz arī sākumā vai nu lec virsū vai lec nost, tā ir visiem attīstītājiem arī namī pašumos un zemes gabalos. Vai nu viņi ņem, vai nu viņi neņem. Ja neņem, nu tad tev ir jāmeklē tur caur krūmiem, kurš tev viņu varēs paņemt. Tā kā cerams, ka mums iznāks sākumā, ja nē, nu tad būs otra versija. Tad... Abas sakriem. Teiksim. Atā. Mēs atradamies Imantā pie projekta Metropole. Projekts ir uzbūvēts 2006. Gada. Katra māja ir sava trenažera zale. Dzīvoklī nesen bija veikts kvalitatīvais kapitālais remonts. Ir gaiša, plaša viesistaba, no katras istabas ir sava izeja uz apzaļumotu terasi. Zāles laistīšana tiek nodrošināta pusautomatiskā režīmā. Un par šo plašu terasi nav jāmaksā komunālo rēķinu. Īpašuma cena iekļautas arī divas autostāvietas. Blakus mājai atrodas iežagots basketbola laukums, kur ir pieeja tikai mājas iedzīvotājiem. Pie mājas ir vairāki sabiedriskie transporta veidi, ir tramvajs, ir autobusi. Blakus ir arī skolas, bērnu dārzi, bišķiņ tālāk ir Rimi tirdzniecības centrs ar MyFitness trenažera zali. Velo celiņš iet līdz pašam centram un uz otru pusi uz Jūrmalu. Ja jūs interesē šis īpašums, zvaniet un mēs to jums paradīsim.
darbojamies ātri. Tikai vakardien šeit bija fotografs Oskars. Šodien, pēc dažām stundām, viņš man atsūtīs bildes, un mēs jau šodien nofilmējam video šim dzīvoklim. Un pēc kādām divām stundām es jau publicēšu šo īpašumu visos kanālos, un mēs sākam aktīvu pārdošanu. Man fotografs tikko ir atsūtījis dzīvokļa bildes, un tagad es izvēlos bildes secību. Man pašam patīk izvēlties tādu secību, ka tu it kā staigātu pa to dzīvokli. Un kā pirmo bildi es gribu likt bildi, kur redzama terase, jo šim dzīvoklim šī terase ir tā kā galvena priekšrocība. Man pašam patīk gan dzīvokļa izvietojums, tas atrodas tieši pie Animūžas promenādes. Man patīk dzīvokļa plānojums. 160 tūkstoši. Tas ir viskopā jau ar divām stāvvietām. Pazemes? Virzemes. Virzemes. Pazemes? Pazemes nav. Ir divas virzemes stāvvietas un tās vietnāk klomplekta. Es vēl neko jau nepasūtīšu. Jā, ļoti forši. Mēs aģentūra vienmēr sadarbojamies viens ar otru, un arī mēs kā Tribus aģentūra sadarbojamies ar visam citam lielam aģentūram, un ja kādam citam ir potenciāls pircējs, tad mēs ar prieku pārdodam tam pircējam, dalot komisiju. Ko ir dalīšu? Tāpēc augstiem zvaniem. Tas ir super, ka šeit ir tev vienkārši kā savs personiskais darbs. Tieši tā, visa tā terasa ir tieši privāta īpašums, un tur aug zāle. Tur ir tā laistīšanas sistēma. Tur nu, tā kā, droni vajadzēja bildes taisīt? Mēs taisējam, jā. Būs bišķiņ vēlāk, jā. Jo tās bildes taisē fotografs, un šodien arī Vadims tur taisē video, arī ar dronu. To jau viņš aizies kā smērēts. Nu, paskatīsimies. Kā teica Valters? Tā kā viņš teica? Kā viņš pēc saka? Es ne tik daudz esmu biroja, lai dzirdētu visus Valtera teicienus. Aizies kā smērēts, ka daudz aizgāja. Vai mums viss ir korekti publicēts? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 20, 21 bildei jābūt, un mums ir 21 bilde. Ja, viss ir pareizi. Tagad mēs publicējam īpašumu piedāvājumu vairākas Facebook grupas. Mums ir sava Facebook grupa dzīvokļu Rīga pārdot izere, bet mēs kopējam to piedāvājumu arī citas grupas un spiežam post. Tagad īpašuma piedāvājums ir gatavs. Es to tikko publicēju visos portālos un Facebook grupas, kur Latvijā tiek pārdots nekustamais īpašums. Es arī apskatījos mūsu sistēmu, ka salīdzinoši nesen vairāki pircēji skatījās līdzīgus īpašumus, un rītdien es tiem pircējiem nosūtīšu linkus WhatsApp un apzvanīšu tos potenciālus pircējus un pastāstīšu par jaunu piedāvājumu. Skrienās divi ļoti, ļoti, ļoti spēcīgi aģenti, katrs savu sarežģītu objektu izvēlējušies. Šodien mēs parādīsim, kā uzlauz durvis 15 sekundžu laikā. Pazīsim uz durvim. Nu jā. Игорь, у нас уже все в процессе. Владелец уже написал запрос в СЭП-банк на открытие счета сделки.